Pārņemt no rajona vai pagastiem vai jau novada izstrādāti šogad dažādās īstenošanas stadijās Saldus novada pašvaldībā bijis darbs pie vairāk nekā 40 projektiem. Līdzekļi piesaistīti no teju visiem fondiem, kas vien Latvijā pieejami, piemēram, Kohēzijas, Eiropas reģionālās attīstības sociālā fonda, Latvijas-Lietuvas pārrobežas sadarbības, Šveices finanšu instrumenta lauka attīstības un klimata pārmaiņu programām, kā arī Soros fonda. Šie projekti tādā attiecas gan uz dažādu ēku sakārtošanu, gan ar ieguldījumu sporta nozares iespēju uzlabošanā. Tāpat tie ir arī ūdens saimniecības projekti. Pieteikti mums ir atkritumu izgāstuvju sakārtošanas projekti un tiks pieteikti arī vēl. Tad tas, kas attiecas uz satiksmes organizāciju. Ar līderu programmas un pašvaldības atbalsts sociālais dienests ir ticis pie uzbrauktos cilvēkiem ar kustību traucējumiem, izremontēts vestibils un labiekārtots higiēnas centrs. Dušas piemērots arī cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Vēl aģentūra šogad pārņēma, tātad, kā jau es minēju, bērnu ģimenes centra Ruķītis, kas tagad ir sociālā dzīvojumā māja ar krīzes istabām, un arī tur pirms cilvēki gāja iekšā šanī ēkā, mēs pārkrāsojām, izveidojām vēl vienu dušu telpu, kas ir krīzes daļai. Tā kā būtībā mēs varam teikt, ka aģentūra šanī gadā ar lielākoties pašvaldības atbalstu tomēr ir sakārtojusi. Un pat ir tā, ka mēs nākamajā gadā startēsim tikai līderu programmā, lai šo uzbrauktuvi izveidot pie Skrundas ielas 5, tur, kur atrodas ģimenes atbalsts centrs. Kopumā 7 projekti īstenot izglītības jomā, kuros iesaistītas daudzas skolas, skolotāji un skolēni. 2 projekti ir saistīti ar vidas pielāgošanu bērniem ar kustību traucējumiem. Tad ir projekti, kas ir saistīti ar skolēnu iesaistīšanu, tās ir darba un sadzīves prasmju projekts sociālā riska grupas bērniem un jauniešiem. Tur ir kopā iesaistītas 12 skolas un 300 skolnieki un vairāk kā 50 skolotāji. Tad vēl mūsu novadā tika realizēts projekts pārmaiņu iespējas skolām, kas ir Soros fonda projekts, un tas nu pat noslēdzās, un tajā bija iesaistītas 3 reorganizētās skolas un vēl arī mūsu mākslas skola. Un tad ir 2 projekti, kas ir saistīti ar iespēju, ar skolotāju iespējām saņemt stipendiju un mācīties. Projektiem bagāts gads bijis arī kultūras jomā. Pašvaldība finansējusi vairāk inovatīvu projektu īstenošanu. Ar Latvijas-Lietuvas pārrobežu programmas palīdzību apgūta mūsdienu deja, projektā iegūt arī tērpi un noorganizēts jauniešu deju festivāls. Tāpat notikusi sadarbība ar kaimiņu valsts arī dzejas un foto jomā. Organizēti gan plenēri, gan semināri, nobeigumā visu apkopojot grāmatā latviešu un lietuviešu valodā, kur cerība dīkst. Grāmatas atklāšanas pasākumā izveidots arī dzejas teātris ar krāšņiem tērpiem. Pateicoties līderu programmai, Saldus novada kultūras darbiniekiem ir datori. Ir mums labi aprīkots multimediju komplekts. Mēs varam tātad cilvēkiem un uz iestādēm, kultūras iestādēm piedāvāt gan lielo ekrānu, gan projektoru ļoti jaudīgu, protams, video, kamera, fotoaparāti. Šobrīd jau ir iestrādes projektiem, kuras pašvaldība īstenos nākamgad. Piemēram, jaunās mūzikas un mākslas skolas būvniecība, turpināsies Cieceres dabas takas veidošana, tiks pētīts pārrobežu transports vai varētu veidot sabiedrisko satiksmi posmā Mažeiķi Saldus Rīgas lidosta. Šī nu gan te ir viena priekšrodzība, kas ir jāuzsver lielam novadam, ka mums ir šīs te iespējas koncentrēt finansējumu, gan nodrošinot līdzfinansējumu no sava budžeta, gan arī tas mums dod iespēju paņemt kredītus lielākiem projektiem. Ieva Benefelde, Lants Pēršvits, Skrundas televīzija.